Re, viss ēters ir te! Vidzemes priekšpilsētas tiesa šodien nolēma negrozīt Saeimas deputātam Jānim Ādamsonam piemēroto drošības līdzekli aizliegumu pildīt Saeimas deputāta pienākumus. Ādamsonu tur aizdomās spiegošanā Krievijas labā. Kopā ar deputātu uz apsūdzēto sola ir arī Krievijas pilsonis Genadijs Silonovs. Tiek uzskatīts, ka viņš varētu būt bijis starpnieks informācijas nodošanā Krievijas izlūkdienestiem. Un turpina Ilja Kozins. Jums inkriminē spiegošana, bet kas tad jūsu versijā ir tā informācija, ar ko jūs dalījāties? Ir sarunas, un tur no spiegošanas vispār nekas nav. Apsūdzības spiegošanā Saeimas deputāts Jānis Ādamsons noraida un savu vainu pilnībā noliec. Sarunas, par kurām viņš runā, visticamāk esot bijušas ar Krievijas pilsoni Genadiju Silonovu. Kā izpētīja raidījums de facto, Silonovs varētu būt bijis starpnieks informācijas nodošanā Krievijas izlūkdienestiem. Arī šodienas tiesas sēdē prokurors Juris Ločmilis ziņoja, ka valsts drošības dienests pretizlūkošanas procesā ir ieguvis ziņas par Silonova saistību ar Krievijas federālo drošības dienestu. Manā rīcībā nekad nav bijis informācija, ka Genadijs ir kaut kādā veidā saistīts ar kaut kādiem izlūkdienestiem. Vadoties no valsts drošības dienas sniegtām ziņām, Ādamsona nodotā informācija varētu būt nodarījusi potenciāli lielu kaitējumu Latvijas valsts interesēm. Kaut arī Jānim Ādamsonam nav pielaidis valsts noslēpumam, viņš bija Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas loceklis. Komisijā viņam bija iespēja iepazīties ar ierobežotas pieejamības informāciju. Viņš vienā komisijas sēdā ieguva ierobežotas pieejamības informāciju par NATO partneru valstu karaspēku vienību izvietošanu Latvijā, ko viņš arī nodeva līdzapsūdzētiem Silonovam. Neoficiāli ir zināms, ka Ādamsons nodevis gan publiski pieejamus dokumentus, dažādus likumu grozījumus, informāciju par armijas iepirkumiem un budžetu, gan sniedz ziņas pēc valsts austrumu robežas apmeklēšanas, informējis par Baltijas asamblējas nostāju pret Nord Stream 2. Savukārt apsūdzētā Krievijas pilsoņa Genadija Silonova advokāte tiesas sēdē vērs uzmanību tam, ka ne viņiem, ne apsūdzētajiem nav pilnvērtīgu iespēju iepazīties ar lietas materiāliem, jo daļa informācijas ir slepena. Silonovs sacīja, tas ierobežo viņa tiesības uz aizstāvību. Nevienam nav tiesības ar to iepazīties, tai skaitā arī aizstāvībai. Kā jūs to vērtējat? Protams, ka negatīvi. Vai ir kaut kādas likumiskas iespējas jums vismaz skaist? Nav. Vispār ne? Mēs nevarēsim. Tā ir operatīvā lieta, un mēs iepazīties nevarēsim ar viņu. Tikai tiesa. Ādamsons tiesai lūdz atcelt viņiem piemēroto drošības līdzekli aizliegumu pildīt 13. Saeimas deputāta pienākumus. Viņš argumentēja, ka tādēļ neseņem Saeimas deputāta algu un arī slimības pabalstu nevar saņemt. Tiesa Saeimas deputāta lūgumu noraidīja. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.